Re, viss ēters ir te! Arvien vairāk cilvēku uz sociālos tīklos pauž savu sašutumu par jaunajiem gāzes izlīdzinātajiem maksājumiem. Un kamēr valsts atbalsts vēl nav pieejams, cilvēkiem lielie rēķini jāmaksā jau tagad. Kā tie mainīšies? To divās saimniecībās, kuras savus mājokļus apkurina ar gāzi, devās skaidrot Uldis Birziņš. Agnija Kempele kopā ar vīru 80. gados uzcēla māju Ikšķilē, pārbūvējot dzimtas īpašumu. Sākumā kurinājuši ar oglēm, bet pirms 20 gadiem pārgājuši uz gāzi. Agnija vēl tagad atceras, cik toreiz bija jāmaksā par apkuri. Cena bija 30, toreiz bija lati. 30 lati. To es varu atļauties, es metos visos darbos. Agnija parasti par dzīvi nesūdzas un vienmēr sev pieskaitījusi pie vidusslāņa. Iepriekšējos gados gāzes izlīdzinātā maksājuma rēķina bija 90 līdz 140 eiro katru mēnesi. Šogad pieaug jau līdz 300 eiro. Paraudāju, to noriju, darīšu, ir karš, ir Covids bijis. Un... Ļoti lielā priekā noklausījos preses klubā, ka Ivars Godmanis stāsta tiem, kam ir izlīdzinātais, tiem vispār, tie jau zina, kā jau Godmanis pārliecinoši līdz nākošajam aprīlim, tiem maksā vienu cenu. Tiem visi ir labi, pēc tam tad redzēs, bet vismaz gadsu pat aizskrēju, kur tur uz Franču dienām uz Lidl nopirku gliemežu aiz prieka un trešā dienā, Man atnāk jauns pārēķins 575 līdz aprīlim. Šī summa Agnijai ir par lielu. Tikmēr Dianai Dimzai Dimēji nu pat kā gāzes izlīdzinātais maksājums pieaudzis divas reizes – no 200 eiro uz 400. Es esmu savu lielāko dzīves daļu nocīnījusies jau. Un tagad ir tā, ka es vairs to nespēju, godīgi sakot. Un, ir tā, ka... Nu, Tu saproti, ka tev nav iespējas izdzīvot īstenībā, godīgi darot savu darbu. 400 eiro ir aptuveni puse no Diānas ikmēneša ienākumiem. Līdzekļi apkuras sistēmas maiņai viņai nēsot. Es pat izaudzēju savus ķirbis vēl aizvien un tā tālāk. Un es ņēmu līdz uz darbu savus pusdienas, nevis ēdu kaut kur. Nav no kurienes vairs paņemt. Arī tā dzīves resursa. Ja? Es esmu... Pirms pensijas vecumā, ja man nav vairs tā, es labprāt strādātu nedaudz mazāk, ja man nav vairs tā kapacitāte, man vienmēr nācies strādāt ļoti daudz, ja, bet es vairs to nevaru. Agnija kopā ar dēlu plāno ņemt kredītu, lai uzstādītu granulu katlu. Kredīts gan nozīmē, ka viņai jāatsakās no plāniem doties pelnīt atpūtā. Es biju domājis pamest darbus, jo plus pensijas vēl strādāju divos. Lai auklēt maz bērnus. Abas dāmas stāsta, visnepatīkamākā esot neziņa, cik galu galā būs jāmaksā un vai cenas atkal mainīsies. Tāpat viņām nav nekādas skaidrības, kāds būs valsts atbalsts. Agnijas priešprātīgāk būt no valsts puses noteikti griezt uz gāzes cenām un pārējo kompensēt. Tad cilvēki vismaz saprastu, cik būs jāmaksā. Griestus uzlikt. Nu, kaut vai, ja es zinātu, ka 500 un viss, un mana valdība neļaus vairāk to paaugstināt. Nu arī to mēs norītu. Dāmas arī uzskata, valsts atbalstam rēķina apmaksā ir jābūt jau tagad, nevis sākoties apkuras sezonai. Par to, kā palīdzēt iedzīvotājiem sekt jaunos izlīdzinātā maksājuma rēķinus, valdība varētu lemt nākamnedēļ. Uldis Birziņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.